Jānis Kučinskis, viņam vārds, un gatavoties Raimondam Stepiņam. Lūdzu. Cienījamie kongresa delegāti un viesi. Pilsoņu kongresa vēlēšanās piedalījās 708,000 Latvijas Republikas pilsoņu un to kandidāti. Tas ir liels panākums. Tāpat par uzvaru uzskatīt apstākļu, kad jaundzimušās Latvijas organizācijas, kustības un partijas spēja nodrošināt sekmīgu vēlēšanu norisi. Ir sastādīti rezolūciju un lēmumu projekti, kurus mēs apspriedīsim. Tas ir teicami. Bet no otras puses mums jāapzinās, ka pilsoņu kongresu ideja ir maz izskaidrota un maz iesakņojusies. Ievērojama daļa vēlētāju Latvijas pilsoņu piedalījās vēlēšanās vairāk savas intuīcijas mudināti, nevis valstiskas apziņas vadīti. Ja LPSR augstākā padome pieņems ārēju pievilcīgu neatkarības deklarāciju, kura tomēr neveicinās Latvijas Republikas valsts varas atjaunošanu, ja augstākā padome neatzīs kongresu par vienīgo Latvijas Republikas pilsoņu tiesisko pārstāvību, vai mēs tādā gadījumā varam, liekot roku uz sirdi, būt pārliecināti, ka Latvijas pilsoņu vairākums nostāsies Latvijas Republikas pusē? Mūsu lēmumu projektos ir tādas frāzes kā uzsākt starptautiskas sarunas ar valstīm, kas atzīst Latvijas Republiku de jure, uzsākt sarunas ar PSRS valdību un tā tālāk. Vai mēs varam būt pārliecināti, ka minētie starptautisko tiesību subjekti tik viegli piekritīs uzsākt šādas sarunas? Manuprāt, pilsoņu kongresam ir jāiegūst Latvijas Republikas pilsoņu vairākuma apzināts atbalsts, jāizveido saimniecisks pamats savai darbībai, jāpanāk reāli ietekme uz sabiedriskajiem procesiem Latvijā un ārpus tās. Tad ar mums nopietni rēķināsies, tad ar mums runās. Kā to panākt? Manuprāt, ir nepieciešams izsludināt vietējo pilsoņu komiteju vēlēšanos tajos apgabalos, kur padomēs ir okupācijas varai paklausīgu deputātu pārsvars. Piemēram, lielajās pilsētās un atsevišķos Latgales rajonos. Šīm pilsoņu komitejām būs jācenšas aizstāvēt Latvijas Republiku pilsoņu intereses un tās apmierināt lielākā mērā nekā to dara pašreizējās padomes. Viens šo pilsoņu komiteju uzdevums būtu organizēt Latvijas pilsoņus savu tiesību aizstāvēšanai. Acīm redzot, ir jādibina kārtības sargu vienības aizsargus, kuras pāries periodā iespējamos juku laikos palīdzēs nodrošināt sabiedrisko kārtību. Pilsoņu komitejām un kongresam būtu jāveicina un jāatbalsta tāda Latvijas pilsoņu saimnieciskā darbība, kas tos padarītu ekonomiski neatkarīgus no okupācijas režīma. Respektīvi, jādibina Latvijas pilsoņu kooperatīvi, akciju sabiedrības, bankas, izglītības un konsultatīvās iestādes. Šiem uzņēmumiem būtu finansiāli jāatbalsta Latvijas Republikas pilsoņu kongresa darbība. Tāpat visus reģistrējušos Latvijas pilsoņus ir jāiesaista mūsu kustībā. Tas varētu izpausties arī kā brīvprātīga nodokļu maksāšana Latvijas atjaunošanas vajadzībām. Balstoties uz iegūtajiem līdzekļiem būtu jāizdod Latvijas Republikas presa informatīvi materiāli kā Latvijas tā ārvalstu vajadzībām. Jāalgo speciālisti, jāatbalsta Latvijas saimnieciskos aizsākumus. Ar vārdu sakot, ir jāpanāk stāvoklis, kad Latvijas pilsoņi ikdienas un ik uz soļa izjutīs vajadzību pēc un pienākumu pret atzimstošo Latvijas valsti. Pilsoņu kustība kopš šīs dienas nedrīkst ne uz mirkli atslābt. Paldies! Paldies par iekļaušanos reglamentā.